un liels būs viņu miers. Tā tad varam teikt tā, ja ir liels miers, tad labi klājas, ja labi klājas, tad ir liels miers. Nu, tā varam teikt, ja? Tas ir savstarpēji saistīts. Un šie vārdi, vispār 54. Iesaijas nodaļa, tā ir domāta kalpiem, Dieva kalpiem, nevis vienkārši viņa bērniem. Bērni varbūt tādi, kas nekalpo, tad arī gadās, ka bērni nekalpo, vai ne? Ka viņa vienkārši ir bērni, bet tad šeit ir bērni, kas kalpo, grib atdot savas dāvanas Dieva darbam. Tātad es gribētu teikt tā, ka es šodien gribētu tā kā šo vietu pagriezt tādā veidā, ka visi tavi bērni, ne tikai dēli, meitas arī, ja? Visi tavi bērni būs kunga mācīti un taviem bērniem labi klāsies. Vai tavi bērni būs, viņam būs liels miers. Bet kā tas notiek? Mēs visi gribam, ka mums, kad mums ir, mēs zinām pēc sevis, pēc savām dzīvēm, mēs visi bijuši esam bērni, citādi mēs te nesēdētu šādi lieli, uzreiz nepiedzimst, nekā nevar atnākt uz šo zemi šādi lieli. Visi ir bijuši bērni. Un mēs zinām, ka mūsu vecāki gribēja, viņiem ļoti bija svarīgi, kas tad mēs būsim, ja? Un ja no mazām dienām mēs sakām, nu tu būsi tas, nu tu laikam būsi tas. Ne, nu laikam viņš būs tas, un mamma vēro un saka, un uz to bērnu mēģina izzināt to visu. Tad mēs mēģinām, nu, protams, skolā sūtīt, mācīties, mēs esam reizēm dusmīgi, ka bērni nemācās. Tā ir vecākā. Mums ar tā ir bijis, vai ne? Un negribas jau mācīties pareizi. Pilnīgi tā kā siena priekšā. Nu negribas, gribas visu ko citu darīt, tikai nemācīties. Bet tad mācība ir mācība, kas atnes mieru. Un te ir teikts nevis kaut kāda mācība, bet tā kunga mācība, tā atnes cilvēkam labklājību, tā atnes mieru. Ja mēs saviem bērniem gribam visu to labāko, tad mums jārūpēs par to, lai mēs zinātu tā kunga mācība. Pirmām kārtām. Tas ir pašām pirmām kārtām. Un es teicu, ka Dievs uz mums tieši, par mums tieši tāpatās domā. Par mums kā bērniem. Mums arī, viņš grib, lai mums būtu miers un labi klātos. Tu tici tam? Kad Dievs to grib, viņš negrib. Nu, jāizdomā tagad, nu kā tur tagad tai Vilmai vai Jārijai vai kādam tur vēl tur, nezinu, Lilijai. Nu kā tur uztaisīt kaut kāds tāds čekšus, lai viņi pakristu? Tu domā, ka tavs tēvs tā darīt? Tā taču nav, vai ne? Bet reizēm mūsu galvā tā ir, ai Dievs, ko viņš tur kaut ko stikt izdarīs? Viņš labu dara. Dievs ir labs. Un kā saka draudze? Vienmēr labs, un atceries šo te, vienmēr labs viņš ir, ja? Bet ir mācība, un viņš ir atstājis mums uz šīs zemes skolotāju, tas ir svētais gars. Un šis skolotājs mums veda cauri, nu, te man tāda plānāk tagad palik uz tā bībele, bet te ir cits bībeles, ja? Ja? Viņš veda cauri šīm grāmatām, viņš veda cauri šai gudrībai, ne viss uzreiz ir saprotams, un neuztraucies par to. Viņš pamazām tev iemācīs to, ko tev vajag. Bet ir viena lieta. Jāmeklē viņš. Ir jāgrib viņu. Ir jāgrib mācīties. Ir jāgrib katru dienu gūt kaut ko jaunu, kaut kādu pieredzi savā dzīvē. Jo viņš visu laiku ir ar tevi. Dievs ir tevi, ja tu esi pieņēmis viņu par savu pestītāju. Un kāpēc mums ir vajadzīgs šis pestītājs? Kāpēc mums ir vajadzīgs? Un mēs sakam, nu, man ir bijuši tādi cilvēki, kas saka, galvenokoties vīrieši, gan es laikam es dzirdēju no vīriešiem to. Nu, vecāks, kad būšu, tad es to Dievu meklēšu. Tagad Ines beidz runāt. Es vēl gribu padzīvot, ja bišķi pagrēkot un tā. Vai ne? Bet pestītājs ir nācis, lai mūs patiešām no kaut kādām tādām lietām, par ko mums ir beigās jākaunās, lai mūs atpestīt, lai mēs tiktu vaļā no tā. Un pirmā lieta pavisam maziņa ir, lai mēs nemelotu. Jo ja mēs ejam pie pestītāja, ja mēs ejam pie Dieva caur pestītāja, ja mēs ejam pie Dieva caur Jēzu Kristu un cita ceļa nav, tā raks šis vārds, tad pirmais, kas mums ir jāatstāt, ir meli. Tāpēc, kad melu tēvs ir velns, ja man gribas melot, tā tad melu tēvs vēl joprojām ar mani strādā. Tad tas jāsarbūt, tu esi pieaudzis cilvēks. Un bērniem tāpat tās ir jāmāc. Galvenais, lai viņi nemelot. Ja viņi tev melo, tas ir ļoti slikts rādītājs. Viņš tā, nevajag domāt, oj, viņš bērns, viņš tur pajokoja. Nevajag tā domāt. Meli ir meli. Un tas ir melu tēvs, kas vada tavu bērnu. Ar meliem ir ļoti jācīnās. Jau agrā vecumā.
Bet dažkārt šīs te lietas atnāk arī tāpēc, ka bērni redz vecākus daram tā. Viņi redz vecākus, jo viņš dara to, ko redz vecākus daram. Mums liekas kaut kādi jociņi vai vēl kaut kas, bet bērns bieži vien saprot šos visus jokus ļoti nopietni. Un ja tas kaut kādā veidā provocē tā kā uz tādu nepatiesību, ja, es ieteiktu vecākiem tā nedarīt. Omītēm, vecākiem, vispār, kas ar bērniem darbojas, ļoti uzmanīgi ar šīm lietām. Jo melu tēvs arī neguļ, viņš visu laiku grib arī mācīt kādu. Tikai uz ko melot, laupīt, nozakt un nogalināt. Un to viņš māca. Un mums ir jāmāca citas lietas. Es te gribētu izlasīt vienu vārdu. Tātad iet runa par mācību un par kungu. Vēl viena lieta ir tā, teiksim, kas man liekas, ka es ļoti lielu mieru atnesu. Es jau to runāju un runāšu. Tas ir tas, ka šī pestīšana, Jēzus Kristus mums dod iespēju dzīvot arī pēc nāves. Un satikties ar saviem radiniekiem, ar saviem paziņām, ar visiem pēc nāves. Un mēs reiziem tā domājam, nu, ka tas nekas nav sevišķi jauni cilvēki, viņi liekas ļoti tālu visi. Bet tas mēs nezinām, kad mūsu pasaulē ir beigas šai pasaulē. Mēs tikai nezinām. Un ja cilvēks var dzīvot ar domu, ka pat ja es mirstu šodien, es vienalga būšu kopā ar Jēzu, es vienalga dzīvošu, es vienalga satikšu savus mīļos, es domāju, ka viņam ir miers. Ne? Vajadzētu būt lielākam mieram. Bet tas ir ceļš, ko mēs ejam. Tas ir ceļš, ko mēs ejam. Un šie brīži, kad mēs šķiramies no kāda cilvēka, tas ļoti smagi ir. Un es varu pateikt, man mamma, kad aizgāja, man bija diezgan daudz jau gadu. Es jau biju kristieti, es biju mammas mācītāja. Un man bija ļoti smagi. Ļoti smagi. Tas nezināmais, tas viss tik smagi ir. Tāpēc es gribu saviem mazbērniem iemācīt laikus šo te sapratni par kapiem un par debesīm. Tas dod lielu brīvību un lielu mieru. Un es ticu, ja būs mazāk stresa, ja būs mazāk neizpratnes cilvēkiem, viņi būs drosmīgāk. Kāpēc? Viņi jūs nevarēs iebaidīt ar nāvi. Viņi jūs nevarēs iebaidīt ar daudzām lietām, tāpēc, ka viņi zinās patiesību. Viņi būs drosmīgi cilvēki. Meli nozīmē to, ka ir baili pateikt patiesību. Pareizi? Meli nozīmē to, ka ir bailes pateikt patiesību. Kāpēc? Īsti nezinu, bet nu, ir bailes. Tam ir kaut kas, nav jau tā, ka mēs pilnīgi neapzināti melojam. Tā nav. Atveram vēl vienu rakstvietu. Piektā Mozes grāmata, aizvienam atpakaļ uz pirmām grāmatām. Un 11. nodaļa, tur ir tāds jauks vārds. Un es domāju, ka tas ir visiem domāts. Lieliem bērniem, maziem bērniem, vecākiem, vecvecmāmiņām, devienalga kam. Bet šis ir vārds labs atklāt par šo pamācību, mācību un vispār par to patīk dzīves būtību. Un te ir teikts, no pirmā panta, mīli kungu savu dievu un vienmēr ievēro viņa norādījumus, likumus, tiesas un baušļus. Un ziniet šodien, ka nevis jūsu dēli zina un ir redzējuši kunga jūsu dieva pamācību viņa stipro roku un izstiepto elkoni. Viņa zīmes un viņa darbus, ko viņš Ēģiptē darīja Ēģiptes ķēniņam, faraonam un visai viņa zemei. Un ko viņš darīja tā karaspēkam, viņa zirgiem un ratiem, ko viņš pārklāja pār niedru jūras ūdeņiem, ka tie jūs vajāja, un kā kungs tos izdeldē līdz pat šai dienai. Un ko viņš jums darīja tuksnesī, kamēr jūs atnācāt uz šo vietu. Un ko viņš darīja Dātanam un Abīrāmam, Eliābam, Rūbena dēliem, kā zeme atdarīja savu muti un aprija viņus, un viņu namus, un viņu teltis, un visus, kas no Izraela tiem sekoja. Bet jūs gan, jūs paši savam acīm esat redzējuši visus lielos kunga darbus, ko viņš darījis. Ievērojiet visus baušļus, ko es jums šodien pavēlu, lai jūs būtu stipri un ietu un iemantotu zemi, kur iemantot jūs dodaties. Lai jūs ilgi dzīvotu zemē, ko kungs ir zvērējis dot jūsu tēviem un viņu pēcnācējiem, pēc viņiem. Zemē, kur piens un medus plūst. Zeme, kuru iemantot tu dodies, nav kā Ēģiptes zeme, no kuras tu nāc. Tur tu sēji sēklu un tūdaļ tev vajadzēja mīt ratu, lai to varētu aprasināt kā sakņu dārza.
bet zeme, kur iemantot tu dodies, ir kalnu un ielaju zeme. Tā atdzeras ūdeni no debesu lietus. Tā ir zeme, par kuru rūpējas kungs, tavs dievs. Kunga tava dieva acis vienmēr ir par to no gada sākuma līdz gada beigām. Ja jūs klausīsiet, klausīsiet visiem maniem baušņiem, ko es jums šodien pavēlu. Mīlēsiet kungu savu dievu un kalposiet viņam no visas sirds un visas dvēseles. Tad es jūsu zemē laikā došu lietu, agrīno un vēlīno lietu, lai jūs ievāktu gana labības un vīna un eļļas, un jūsu laukiem es došu zāli lopiem, un jūs varēsiet ēst līdz sātam. Sargaties, ka jūsu sirds nepieviļas, un jūs nenovēršaties, un nekalpojiet citiem dieviem, un nezemojieties tiem. Tad pret jums iedegsies kunga dusmas, un viņš aizdarīs debesis, ka nebūs lietus, tad kungs nedos augļus, un jūs ātri vien iesiet bojā tajā zemē, ko kungs jums ir devis. Ņemiet šos vārdus pie sirds un dvēseles, sieniet tos par zīmi zem rokas, un lai tie ir par zīmi jums uz pieres, māci to saviem bērniem, runā uz tiem, kad tu sēdi savā namā, kad ej pa ceļu, kad gulies un kad celies, un raksti tos uz sava nama durju stenderēm un uz saviem vārtiem, lai ilgas ir jūsu dienas un jūsu dēlu dienas zemē, ko kungs jūsu tēviem apzvērē dot, lai tās ir ilgas, cik ilgi debesis pār zemi. Un tā tālāk. Mums ir bērniem jāstāst. Jāstāst šīs te lietas, kas mums labs ir dzīvē bijis, kas slikts ir, ar viņiem jāpadalās, ir savā starpā jāpadalās. Ja tu esi bērns Dieva priekšā, tad ar Dievu padalies ar savu tēvu, ir jādalās ar to, ko tu, kas ar tevi notiek, kas ir labs, tev ir jābūt kaut kādiem secinājumiem. Ja notiek slikts, tev jābūt secinājumiem, kā nevajag dzīvot. Tu vari izlasīt šos vārdu, šo te bībeli, šo vārdu, un tur ir rakstīts, kā tad ir gājuši šim Rūbenam un par ko te visu bija minēts. Un būtu ļoti jauki, ja mūsu bērni zinātu par šiem notikumiem, kā tad gāja Ēģiptē, kāpēc vispār tā tauta tur bija, un kāpēc tad veda laukā, un kad iet laukā no tādas verdzības, ko vispār nozīmē vārds verdzība? Es domāju, daudzi bērni būtu mazāk būtu atkarībās un daudzās lietās, ja mēs būtu runāt ar saviem bērniem, mums būtu kaut kāds temats, ja, par ko mēs runājam. Un ja mēs saviem bērniem un saviem bērnu bērniem un saviem, nezinu, paši, varbūt kādiem radu bērniem, vienalga kam, jo jebkurš bērns ir mūsu nākotne. Mums ir vajadzīgi bērni, kā mēs jau, kad ir kaut kur fondu tā ļoti aktīvi darbojamies, mums ir svarīgi, lai Latvijā izaug visi bērni. Kāpēc? Viņi ir mūsu nākotne. Ir sevišķi tiem, kam iet gadi uz otru galu, kas saka, ja? No viņu darbiem, no viņu dzīves, kā viņi veido šo zemi, ir atkarīgi arī mūsu dzīve vecumdienās. Ja? Tāpēc mums ir svarīgi faktiski ne tikai par saviem rūpēties, tikai mani personīgie, bet faktiski arī par citiem vēl. Tāpēc būtu ļoti labi, ka mēs šīs lietas paši zinātu. Tu nevar iemācīt otram to, ko tu pats nezini. Ja tu pats īsti neesi palasījis, kas tad tur notiktu Ēģipte zemē? Ja tu skaidri, ka tu esi kristiets un tu ilgiem gadiem tu tomēr īsti neesi tā domājis par to, kāda pieredze man jāpaņem no tās Izraela tautas, ka viņi dzīvoja Ēģiptē, ka viņi gāja laukā no Ēģiptes, ja? Vai mēs kādreiz ņemam no tā piemēru? Piemēru, jo tā ir liecība. Kas tas ir aprakstīts notikums? Tā ir liecība, principā. Tā ir liecība. Bet viņš saka, ņemiet vārdus pie sirds un dvēseles, tos par zīpi rokas. Viņš ir galvenais, ka tā ir kaut kāda mācība, ar kuru atnāk labklājība un ar kuru atnāk miers. Kāpēc? Tu zinās, kā rīkoties. Tu sapratīsi, kā ir pareizi rīkoties. Jo Dievs ir tāda lieta, ka mēs viņu neredzam, bet viņš mums palīdz darīt lietas uz šīs zemes, viņš mums palīdz dzīvot, viņš mums palīdz audzināt bērnus, viņš mums palīdz veidot biznesu, viņš mums palīdz pašiem mācīties, godīgi sakot, ja? Bet ja mums nav šis te palīdz, šis te kungs un viņa šī gudrība, ja mūsos nav, zinat, mēs bieži vien palaižam daudz ko garam uz šīs zemes, nu, parastās skolās un parastā dzīvē,
palaižam garām. Kāpēc? Tāpēc, ka cilvēkam ir tāda gribēšana nedarīt neko, paskatīties televizoru, padomāt vairāk par to reklāmu, kas skan tagad katru dienu mūsu televizoru par Dormeo, segām, matračiem. Man viņa reizēm liekas tās, ne, nu tas jau labs reklāmas, bet reizēm kaut kur liekas, mums tik daudz piedāvā domāt par to gulēšanu. Bet, zin, gulēšana ir daudz guld, tad tā depresijas pazīme arī tā ir, ja? Un man ir nācies cilvēks, kas ir ļoti dziļā depresija, un vispār vairs negrib ne bērnu staucināt, ne dzīvot, ne elpot, ne vispār kādu redzēt. Man ir nācies fiziski vilkt laukā no gultas, pateiks, celies augšā un sāc kaut ko darīt saviem bērniem. Un beidz sapņot par miršanu. Ja? Un tur reizēm ir tā, ka tev fiziski jāvāk cilvēks, viņš rāpo atpakaļ pie tās gultas, viņš pilnīgi, viņš tā kā, viņš tikai gulē, tikai aizvērt acis, tikai nedomāt, ja nevar piedzirties, ja nevar narkotikas, tad vismaz gulēt. Ir jādzīvo. Ir jādzīvo. Un labi jādzīvo. Ja? Un ar drosmi jāiet tur iekšā, un ar drosmi jādzīvo. Un Dievs grib, lai mēs to darām. Viņš ir radījis mums, lai mēs kaut ko īpašu šīs zemes padarītu. Jo Dievs saka par mums, ka mēs esam viņa darbs, Jēzu Kristu radīti, labiem darbiem, ko Dievs jau iepriekš sagatavojis, lai mēs tajos dzīvotu. Bet tam, lai mēs tur tiktu iekšā, lai mēs saprastu, kas tie... mums ir jāzina tā kunga mācība, mums ir jāpazīst svētais gars, mums ir jāsāk kaut kas darboties šajā jomā, mums ir jāpaņem pieredze, un es kādreiz saku, ja tu nezini, kā rīkoties, padomā, kā Kristus rīkotos šajā gadījumā? Kā viņš darītu? Tu zini, ja tu pārdomās, un tu pārdomās viņa piemērs, un tu sekos tam, tu pareizi izdarīsi. Tu izdarīsi pareizi. Izdarīsi pareizi. Viens no tādiem dēliem, kas negribēja klausīt vecāks, bija Samsons. Zinat par Samsonu? Ja jūs nezināt to stāstu par Samsonu. Viņam bija tā meitene, tā Lida. Mēs zinām, ka ir tāda, bija tāds, manā laikā bija tāds dziesmiņa, ko dziedāja tas slavenais dziedātājs, vai kā es aizmirsu. Viņš arī dziedāja par to Dalidu. Un... Viņš bija kalpotājs. Viņš bija piedzimis kalpotājs. Viņam bija īpaša nozīme viņa dzīvē. Viņš bija radīts no Dieva, lai apturētu Izraēla ienaidniekus. Viņš ar vienu sitienu varēja tur iznīcināt daudzus. Viņš ar vienu pagriezienu. Viņam vienkārši Dievs bija apveltīts. Viņam ar šausmīgu spēku un gudrību un varenību. Bet viņš nepaklausa. Viņš bija nepaklausīgs vecākiem. Viņa māte ar tēvu teica, pirmkārt, viņš bija nācerietis, viņam it kā vajadzēja vispār bez sievas laikam. Bet viņam bija tāda tieksme uz sievietēm, kuras tā kā viņu nemīlēja īsti, bet viņš gribēja, viņam laikam ārē viņas patika. Viņas nebija sievietes, kuras varētu viņu celt, palīdzēt viņam iet šajā ceļā, kuras būtu viņa palīdzes, nē. Viņas to vien tincināja, jo viņas bija vispār no svešas tautas. Viņas nebija no viņa tautas. Māte ar tēvu piedāvāja, vismaz no mūsu tautas paņem. To no tās tautas, kas arī pazīst Dievu, kas arī ies kopā ar tevi, kas darīs tos darbus, kas aizstāvēs šo Izraēlu. Nē, viņš paņēma no citas tautas, un tās bija sievietes, kuras gribēja izzināt viņa spēka avot, izzināt viņa vājuma vietu, jo spēka avots un vājuma vieta, praktiski jums tas pats ir. Un tad tur dažādi šie notikumi, kā tur viena gribēja izzināt to viņa spēku avot, tad beigās viņa tur it kā tā kā taisās viņu precēties, beigās viņa aprecās tur blakus esošo kaut kad, kad tas bija radinieks vai draugs, kaut kas tur, es vairs tik smalki neatceros. Bet tad vienu vārdu sūt, viņa pamet viņu. Un viņa raudāja, viņa tā raud, ka viņa tik kaut ko izdara, viņa sieviete mani, un viņa raud. Un vīrietis, viņš sāk tur kaut ko stāstīt, teikt, viņš visu toreiz nepateica to savu spēku avots, ja? Bet tikko viņš kaut ko pateica, tā nāca filistieši un izmēģināja šo te vietu. Kāpēc? Viņas bija saistīts ar ienaidnieku, ar divu pretinieku viņa bija saistīts, ja? Un tā iet, tur vēl viena bija, un pēc tam ir šī Dalida, kas viņam atkal viņam iepatikās. Lūk, viņam viņa iepatikās, vai ne? Viņš neskatījās uz to, kā būtu pareizi, vai šī pamācība, vai šī pamācība, vai kaut kāda pārmācība, vai kaut kādu piemēru pie tā visa, ja? Viņš negribēja zināt, viņš negribēja klausīt, ko vecāks saka, neko nē, viņš darīs to, ko viņš grib, ja? Un kas notikās? Šīs pārmācības viņš nepieņēma.
Viņš bija ar spēku apveltis. Viņš domāja, ka visu laiku Dieva spēks būs ar viņu. Veiksmi visu laiku būs ar viņu. Viņam labi klāsies visu laiku. Bet nē. Pie trešās reizes. Diemžēl nē. Šī Dalida izzināja gan. Tā viņam ļoti patika. Un viņš pastāstīja, ka matos ir tas spēks. Un tikko viņš to pateica, un uz Dalidas klēpja aizmiga, nebija vairs uzmanīgs. Viņš domāja, ka Dalidu viņš ir pakļāvis, bet tā bija kaut kā, tā bija tāda nenormāla, bet tā vispār bija mīlestība. Tur viens otru tā kā gribēja izmantot, vai kā, nevarēja saprast. Ka tā, tu tā palasi vairāk šos te Dieva rakstus, tad tur ir tik daudz gudrības un tik daudz, tev ir ko domāt par to, ja? Un notiek, kad nāk šie filistieši, tikko viņš aizmidz, paņem, apgriež viņu, un viņam vairs nav spēka. Un tagad viņa šī sieviete saka, hei, Samson, filistieši atnākuši, celies. Nu, tā kā viņa tā kā aizstāv, viņa tēlo, viņa taisa teātri. Ka viņa it kā viņa pusē, bet viņa pati izstāstīja. Viņa bija nodevēja. Nu, un kas tad notiek, filistieši atnāk, viņš ceļās augšā, viņš saka, o, es kā vienmēr viņus, nu, uzvarēšu, bet nekā Dieva spēks bija aizgājis. Jo viņš nelietīgi lietoja šo. Viņš vispār neizmantoja. Viņš izdāļāja, nu, nenovērtē šo te spēku, šo te varu un šo viņa dzīves nozīmi, kam viņš bija radīts. Viņš viņu izdalīja. Nu, un beigās sanāk tā, ka viņam izdur acis, viņam liek šiem ienaidniekiem, viņš staigāja, viņš bija stiprs, izmantoja to viņu to spēku, tad viņš dāvanas kaut kāds no Dieva vēl bija. To fizisko izmantoja, viņš mala visu laiku šo te graudus, ja. Un filistieši smējās, viņu pat bija pat tāds, tāds pasākums, kad viņu izveda laukā, tur kaut kāds bija, viņi tur svinēja kaut ko, tad viņu izveda laukā, kā uzvarēto ienaidnieku, pakļauto verdzībā nonākušu ienaidnieku, un viņam par viņu ņirgājās. Viņam bija jāstāv šīs te pulka priekšā, šīs te svētku priekšā, un visi tagad šie ciemiņi ņirgājās par viņu, ka viņš ir visu pazaudējis. Un tā ir daudzkārt, kad mēs ģimenēs viens otru varbūt arī, nu, neuzturam, nepalīdzam turēties pie tā kunga, bet mēs vedam kaut kur projām, un atnāk problēmas lielas. Un viņš tagad tur stāv, viņš beigās jau tur, viņš par šiem gadiem laikiem jau sapratis visu to, viņš ir iemācījies kaut ko no visu, viņš saprat, bet viņš saprata, ka viņš ir aicināts uz kaut ko citu, nevis malt. Nevis, tas tik patās, ka kādreiz kalpu, ka Dieva kalpu ir bieži, kad kaut kādas situācijas ģimenē ieved, viņu nezinu, ir pārtaisīt par biznesmenu vai par kaut kādu sportistu, vai nezinu vēl par ko, bet tikai ne par to, ka viņš ir aicināts. Un beigās aptuven tāpat situācija nākt. Un tad viņš pēkšņi atcerās. Galvenā tā ziņa ir tā, ka var atgriezties atpakaļ savu aicinājumu. Pat nezinu, kur ja tu esi devies. Var atgriezties atpakaļ. Un viņš, tajā brīdī, viņš stāv atkal šīs te pulka priekšā, atkal tur dzer un svinās, un visi ņirgājās par viņu. Un viņš saka tam, kas viņu ved, tam sargam, viņš saka, zini, pieved man klāt tam kolonnām. Es gribu vienkārši paraucīt, tā kā viņa tā, nams, viņš tā kā paraucīt tās kolonas ir kaut kā tur. Un, nu, tas jau pieved klāt, jo, nu, kā viņa pēkšņi spēka nav viņam, vai ne? Bet viņš pēkšņi atkal noticē, viņš atgriezās atpakaļ, acīm redzot, viņš nožēloja. Vai kas arī notika? Viņš atgriezās atpakaļ uz tā ceļa, kur Dievs viņu beicinājis. Un atgriezās viņā spēks. Viņš saka, ja es esmu radīts, filistieši iznīcināšanai, kungs, lai nonāktu to spēks atklāt par mani. Un viņš sagrāva šīs te kolonas, un viņš gāja bojā kopā ar visiem šiem ienaidniekiem, ar lielo pulku. Dievu, tā kunga mācīja, tavs aicinājums, tavs, un tas nav tikai tavs, tas arī par bērniem, ja mēs šodien domājam, mēs šodien gribam runāt arī nedaudz par bērniem. Tās ir īpašas lietas mūsu bērniem, varbūt šīs mieres un labklājība, ja? Bez, nu, protams, es neteiktu, ka tur vajadzētu tā, nu, tagad skolas nevajag mācīties, nevajag diplomas, nevajag. Ja es tā domātu, man pašai nebūtu divi diplomi, neskaitot vidusskolu un pārējās.
Ja? Bet es runāju par to, ka tomēr tas nav galvenais. Es, teiksim, nebūtu pabeigusi to augstskolu, ja es nebūtu satikusi Dievu. 100 punkti. Nē. Nē. Mani bērni arī nebūtu pabeiguši augstskolu. Es jums varu pateikt. Nē. Tāpēc, ka mēs vienu lūdzām un teicam tam kungam, mums vajag tavu vadību, mums vajag tavu palīdzību, lai dabūtu šos diplomas, lai pabeigtu, jo mēs negribam būt dumjāki par Ēģipti. Ja Ēģiptē cilvēki, kur nepazīst Dievu, ja viņi var pabeigt augstskolas, tad kāpēc, lai ne tie, kas pazīst Dievu un svēto garu, kas ir skolotājs, palīgs, padomdevējs, viņš atklās tev, palīdzēs, ja? Viņš vedīs tevi. Tas ir īpašs lietas. Un es nesaku, ka nevajag mācīties. Mācīties vajag. Egils arī teiks uz to amen, ka es tā domāju, vai ne? Amen, jā. Es kurinu visus arī to darīt. Bet pirmais, lai tu izietu caurtam, lai tu varētu kaut kādā pusceļā atgriezties atpakaļ un iet atpakaļ to savu ceļu, iekš, tad tev vajag spēku kādu, drosmi tev. Un tas ir svētajā garam, tas ir kungam, tas ir šīnī mācībā, tas ir šīnī grāmatā. Un tik labi, ja tev blakām ir kāds, kas tev atbalsta tajā visā, ka teiksim, varbūt Samsonam būtu bijusi šī pareizā, šī labā, šī sieviete, kas saprastu viņu. Nevis, kas gribēja izmantot viņu. Ja? Un es to arī Egils teiks āmeni, ja? Kāpēc es Egilu? Tāpēc, ka Egils arī, viņš ļoti gribēja palikt par virpotāju. Nu, ļoti viņš gribēja palikt virpotājs. Nu, viņš virpo, viņš arī ir palicis virpotājs, bet viņam vēl ir diploms. Viņam vēl ir diploms, jā, ir augstskolas diploms, bet viņam tajā brīdī tas likās pilnīgi nereāli. Viņš man teica, nu, beidz, Ines, nu, beidz te runāt. Viņš gāja ārā lieliem soļiem no draudzes, viņš teica, beidz runāt, es esmu virpotājs, man pietiek ar mani frāķeni, ej, nu, ko te runā. Zināt, kā viņš ir tāds ļoti strikts negatīvismā bieži. Nu, bet Dievs maina, labā ziņa, ka viņa maina. Šitā grāmata var mainīt. Visu, ko var mainīt, ja? Arī šīs lietas var mainīt. Un mācīties nekad nav par vēlu. Un Dievs grib, lai mēs, kāpēc mēs mācāmies? Lai mēs pienestu, lai mēs šajā darbā, kā es teicu, Dievs ir radījis mums labiem darbiem, lai mēs tajos dzīvot, ja? Un Dievs to visu jau radījis. Mēs esam radīti ar mērķi kaut kādu, īpašu mērķi. Protams, ka mums ir kaut kāda talanti no Dieva, mums ir kaut kādas dāvanas, ko mēs saprotam, ka mums labi, mēs darām to vienkārši bez īpaša piepūles. Bet tas ir talants no Dieva. Bieži cilvēkiem to nenovērtē, ja? Bet tas viss, ka mēs mācāmies un mēs dažkārt piepūlamies un mums izdodas tas, kas vispār prātam liekas neaptams, ka vispār tu to varētu kaut kad, ja? Tāpēc, ka tu ej un mācies. Tu drosmīgi ej un dar to, jo tu gribi ļoti labi kaut ko izdarīt. Lai gan es pazīstu cilvēkus, kuriem nav augstākā izglītība, bet viņi ir perfekti, viņi vienkārši ir gudri. Es pazīstu divus tāds divu vīrus tepat Ventspilī. Viens ir mācītājs Māris Kalniņš, otrs ir viņa dēls. Nu, varbūt vēl vairāk, bet tos es tā pazīstu. Viņiem abiem nav augstākās izglītības. Bet viņi ir labākie datoru speciālisti, gan programmēšanā, gan citā jomā. Ne tikai Ventspilī, es domāju, Kurzemē. Un viņus meklē rokā. Viņiem nav izglītības, bet viņi zina. Viņiem ir bijusi interesi, bet viņiem ir svētais gars, viņi ir Dieva vīri, viņi lūdz no Dieva, viņi zina, ka tas, ko Dievs viņos ielicis, var vislabāk attaisīt Dievs. Un, protams, arī grāmatas, protams, ka viņi lasa, viņi meklē, nav tā, ka viņi neizmanto šīs lietas. Būtu muļķīgi runāt, ja? Ir lietas, ko mēs vienkārši pārņemam no kāda, ka mēs kaut kādu pieredzi pieņemam ātri. Un cilvēks tā visātrāk mācās, pieņem pieredzi. Un bērnam mums mācās visu laiku. Ja gribi zināt, ko mājās runā un kāda ir kaut kāda nostāja, parunā pusstundu ar kādu bērnu. Viņš tev tuliņās jau, viņš jau pa to pusstundu, nezinu, ko tev izstāstīs jau. Un pratīs, tu dzirdēsi mammas intonāciju, tēva intonāciju, kaut kāds izteicienis, tu dzirdēsi, kāpēc. Viņi kā sūkļi visu uzsūc, ja? Un tas kungs grib, lai mēs esam daudz kopā ar viņu, lai mēs viņa vārdu bieži lietot. Lai mēs ar viņu būtu nu, daudz kopā un izmantotu, jo šis vārds nes dzīvību. Tas nes dzīvību. Tas ir interesanti, ja? Par pārmācībām vēl. Tad šo, ko es jums nolasīju, tas principā būtu domāts tam, lai mēs padomātu, varbūt vajag vēlreiz Bībeli palasīt, kaut kur no sākuma, varbūt padomāt par tām Ēģiptes lietām, par Mūzu, palasi šo un paskaties,
ko Dievs te tā kā piemina no visa tā sava garā ceļa, no visām piecām Mozes grāmatām, ko viņš šeit piemina? Varbūt ir vērts pastaigāt pa Bībeli, pa šiem te rakstvietām, un varbūt tur ir tava atbilde tavai dzīvei. Izdara tāpatās, pamācies no šīm te vietām. Tur viņi dara gan pareizi, gan nepareizi. Un tam abām lietām ir sekas, no tā vajag mācīties. Ja? 190. psalmu atveram. 119, 99. Tāds labs psalms. 119. Tā, 19 un 99. Tas arī jau jāmeklē ilgi. Kādreiz dievnamā dzirdēja, kad skan, ka kāds meklē vārdu, bet tagad nevar saprast, vai meklē, vai ne. 99. Par saviem skolotājiem es gudrāks, jo tavas liecības man ir pārdomām. Citā tūklājumā ir teikts, es esmu labāk iemācīts, kā visi mani skolotāji, jo es pārdomāju tavas liecības. Es pārdomāju tavas liecības. Un šeit ir tas moments, kad es gribu pasaukt tagad mūsu ciemiņu. Mums šeit ir, nu, var teikt ciemiņš, bet tā kā nav ciemiņš tomēr. Viņa, tad Jūlija, Jūlija ir no Liepājas, un tad Jūlija ir skolotāja, deju skolotāja mums, bērniem un arī sievietēm. Mēs varam šodien noreklamēt šo te iespēju arī, nākt dejot, ne tikai bērniem, bet arī sievietēm. Mums svētdienas vakaros 6:30 ir bērniem un 10:20 sievietēm. Nu, tāds dejas. Nu, tur viss kaut kas vēl. Var atnākt paskaties, parunāties, var ar Jūliju pēc tam parunāties. Mums jau te ir tie, kas jau te tā kā jau dejo. Un tad mēs gribētu ar viņu vairāk iepazīties, jo mums ir svarīgi, ko šie skolotāji piedzīvo ar to kungu kopā arī, ja? Un es esmu ļoti priecīgi, ka mums tagad mums ir skolotāji, kura pati pazīst Dievu, kura pati, nu, saprot, kas ir dēja priekš Dievu, ka tā ir slavēšanas sastāvdaļa. Viņa dziļi par to domā, viņa lūdz Dievu, Dievs viņa kaut ko atklāja, jo tad ir vieglāk mums arī mūsu bērniem to iemācīt un iemācīt viņam pienest šupuri dejā. Gan dziesmā, gan dejā, gan ar vārdiem, gan ar darbiem, ja mums tas jāiemāc mūsu bērniem. Un ne tikai. Bet tas ir ļoti labi, ka cilvēks ir pats no svētā gara vadīts. Un es tev teicu, ka mums būtu ļoti interesanti, tomēr Juli tevi iepazīt arī no šīs puses, ne tikai kā vienkārši kā deju skolotāji. Ja? Tu neesi vienkārši skolotāji. Tu esi ceļa sākumā, bet tev viss vēl priekšā. Es palūk, tur nāc krieviski, ja? Edvard, var palīdzēt? Jo, kā te nav? Var palīdzēt? Ai, ir kā te nāc palīdzēt? Меня зовут Юля. Винс. Меня зовут Юлия. Да, и я немножко поделюсь своей жизненной историей, какими-то чудесами. Так не ирасть, как они руна на крыльях. Они поставили свою жизнь стаст. Вот к Богу я пришла в 9 лет. А пе Дивес отнаца 9 годов. Моя сестра покаялась 15 лет. Un māsa pieņēma Jēzu 15 gados. Vot, tāpēc mana viņa vzila sabai v cerkvi. Un tāpēc viņa mani paņēma līdzi uz baznīcu. V cerkvi ja načela služīt už v etom vozraste. Viņa jau tajā vecumā jau sāka kalpot draudzē. Pela detskam hori. Viņa dziedāja bērnu korī. I vila vaskriesnē služēnie. Nu, detski vaskriesnē služēnie. Un vadīja arī bērniem svētdienas kalpošanu. Все было хорошо, все было здорово. Viss bija ļoti labi un jauki. Но мои родители. Bet mani vecāki. Они не поддерживали эту идею. Viņi šo ideju neatbalstīja. Они были очень против того, что мы с сестрой ходили в церковь. Un viņi bija pret to, ka mēs ar māsu ejam uz baznīcu. Да ещё и такого направления. Mm?
nu, cits virziena draudz tā bija. Dā, потому что Pagriezis skaļāk, Sanija, viņi var teikt, tāpēc, ka es nedzinu. Потому что мои родители, они ходили в православную церковь. Jo man vecāki, viņi gāja pareizticīgo baznīcā. И поэтому у нас в семье у нас очень часто и много было конфликтов. Un tāpēc tā dēļ mums bija ģimenei daudz un bieži konflikti. Мы проходили через гонения. Mēs gājām cauri dzīšanām, vajāšanām. Mēs visi sestroj. Kopā ar māsu. И против нас была не только наша семья. Pret mums bija ne tikai mūsu ģimene. Но и все наши родственники. Visi mūsu radinieki. И поэтому было очень тяжёлое время. Tāpēc bija tāds smags laiks. Когда нельзя было свободно не поклоняться, не читать Библию. Kad tu nevarēji lasīt Bībeli, tu nevarēji pielūgt Dievu. И говорить нельзя было. Un runāt nevarēji. Вот. И поэтому через какое-то время, когда мне было 15 лет где-то. Но pēc kaut kāda laika, kad man bija 15 gadi. Тогда родители этот конфликт он очень достиг очень ну сложной степени. Un šis konflikts nonāca diezgan līdz sarežģītai pakāpei. И меня забрали из церкви. Un mani paņēma projām no draudzes. А сестра ещё стояла, она была в церкви, и ей уже, ну она была уже совершеннолетняя. Un māsa viņa palika draudzē, jo viņa bija pilngadīga. Вот. И это был момент, когда я как бы отошла от Бога. Un tas bija brīdis, kad es pagāju nost no Dieva. И я бросила абсолютно всё, чем я занималась. Un es pametu visu, ar ko es biju nodarbojusies. То есть танцевальное служение, перестала танцевать. Es pārstāju arī šīs dejas dejot. Я перестала петь, играть. Pārstāju spēlēt un dziedāt. И в общем, этот год для меня был такой годом поиска чего-то. Un viens gads man pagāja kaut kā meklējumos. И я очень на самом деле искала Бога. Un es ļoti patiesībā meklēju Dievu. С какой-то степени моё сердце ожесточилось в тот момент. Un kaut kādā. Es kļūtu tādā kļūtu tā, ka cietsirdīgi, bet nocietinājos tajā brīdī. И я на самом деле искала Бога. Es meklēju Dievu. Я ходила, я начала ходить в православную церковь. Ну, es sāku iet uz pareizticīgo baznīcu. Я ходила каждое воскресенье. Es gāju katru svētdienu. Ходила на разные служения. Gāju uz dažādām kalpošanām un meklēju. Мне хотелось вот этой встречи лицом к лицу с ним. Ну, man gribējās šī tikšanos piedzīvot seju ar seju pret Dievu. Да, но я не могла найти её. Ну, bet es to nevarēju atrast. И через какое-то время. Un pēc kaut kāda laika. Моя сестра была помолвлена. Un mana māsa, viņa sadarinājās. Да, и её жених, он пастор. Un viņas līgavainis, viņš ir mācītājs. И он начал в меня понемножку со мной говорить и вкладывать слово. Un viņš sāk ar mani runāt un tā sēt vārdu manī. И я довольно часто относилась легкомысленно ко всему, что он говорил. Un довольно часто? Да. Tu vai viņš? Un jā, viņš bieži teica, ka viņi izturās viegli prātīgi. Nu, к тому, что он говорил. Par to, ko viņš saka. И он не отступал от меня, все равно говорил мне. Viņš vienalga neatlaidās, un viņš turpināja runāt ar mani. И был один вечер. Un bija viens vakars. Когда мы собирались на какое-то мероприятие. Mēs sanācām kopā uz kaut kādu pasākumu. И я была у них дома. Un es biju pie viņiem mājās. И они мне сначала он мне показал письмо любви отца. Un vispirms viņš parādīja debes tēva vēstuli. Да. И оно уже меня тронуло в сердце. Un tas mani sirdī jau aizskāra. Но я проявила хладнокровие такое, что нет. Un es to tā vēsu uzņēmu, ka tas ne. И да, и тогда он мне начал задавать вопросы. Un tad viņš sāk uzdot man jautājumus. Вот что будет, если завтра придёт Иисус? Kas notiks, ja rītā Jēzus atnāks? И я опять-таки так легкомысленно, что ну вот, там, не знаю. Un tā viegliprātīgāk, nu, nezinu. И он просто взял и положил, у него было на бумажке написано молитва покаяния. Un viņam bija uz papīrīša uzrakstīts šī grēka nožēlas lūkšana. И он мне просто взял её и положил.
Viņš vienkārši paņēma nolika to man. Kā, nu, ladno, vajadzīmu. Nu, es teicu, labi, paņemšu. Nu, vod, jā, mēs potom apmēram bija na mēroприятии. Mēs bijām uz šo pasākumu. I posle mēroприятия, kad zakončilos, ja pšla domoj. Un pēc šī pasākuma, kad, nu, gājām mājās. Zašla v svoju komnatu. Iegāja savā istabā. I dostala etu molitvu, domāju, prosto jo položiť kudanibuď. Un es izvilku šo lūkšanu, un es to vajadzēja kaut kur nolikt. No, ja načal čitāt pirmie slova. Un es sāku lasīt šos pirmos vārdus. I oni, nu, tronuli moju sirdi. Un tie aizskāra man sirdi. Paņēla, šo Duhu Svētā, vot un zdēļ. Un es sapratu, ka Svētais Gars viņš ir šeit. Vot eta vstrēča licom k licu. Lūk, ir šī tikšanās seju ar seju. Un tā momentā vsio izmenīlis. Un no tā brīža viss izmainījās. Mne bija 17 liet. Man bija 17 gadi tad. I z tā momentā ja načala pradožāt služēt v tancevaļnim služēnī. Un no tā brīža es turpināju tā kā kalpot dēja kalpošanā. No, ja nemagla pasišēt cerkav. Bet es nevarēju apmeklēt draudzi. Paitumu vsio dēlala pa tiham. Tāpēc tas viss bija pa klusu. I v одно воскресенье, когда мои родители уехали. Vienu svētdienu, kad man vecāki aizbrauc projām. Конец появилась возможность прийти в церковь. Un man radās iespēja aiziet uz draudzes beigās. С утра мы с сестрой вели мастер-класс по танцам. Un no rīta mēs ar māsu vedām meistarklasi deju meistarklasi. В дальнейшем она планировала идти на репетицию группы прославления. Un pēc tam plānojās mēģinājums slavēšanas grupai. I ona analīzer proslavlenia. Viņa ir slavēšanas līderis, vadītāja. Вот, я нам не предложила, давай пойдём, просто послушаешь, ничего делать не будешь. Ну, ну, viņa teica, nu nāc līdzi, paklausīsies, nekas tev nebūs jādara. Не, не, я потом как-нибудь. Под я именно, ну, служение приеду. Un es teicu, ka es mēs uz divkalpojumu atnākšu, ka uz to mēģinājam, nē. Nu, davai, nu, просто послушай, ну, классно будет. Nu, viņa teica, nu, labi, nu, atnāc, nu, vienkārši paklausīsies, būs forši. Nu, ладно, ну, поехали. Nu, labi, braucam, es teicu. И вот я приехала. Un es aizbraucu. У нас какое-то время было прославление под фонограмму. Mums kaut kādu laiku bija slavēšana uz fonogramām, mēs dziedājām dziesmas. У нас мало музыкантов. Bija maz muzikantu. И моя сестра говорит. Mana māsa saka. Ka, Juļa, может быть, ты можешь что-нибудь на клавишах сыграть? Nu, varbūt tās tu var kaut ko uz taustiņiem nospēlēt. А я к ним не прикасалась уже очень много лет, не знаю, 4 или сколько. Nu, es jau viņus nebija aiztikusi kādus 4 gadus. Я говорю, нет, ты что, ничего не помнишь, ни ноты, ни аккорды, не надо мне ничего. Un es teicu, es neko neatceros, neko man nevajag. Она такая, ну давай, попробуй хотя бы. Ну, viņa teica, neatlaidīgi, nu pamēģini vismaz. Я очень категорично, нет, не надо. Un es ļoti kategoriski pateicu, nē, nevajag. Es смотрю, что там уже синтезаторы раскладывают. Viņa jau vilkārā sintezātore. Подошла. Es piegāju. Мне поставили какие-то аккорды. Uzlika kaut kādas parādīja akordus. Вот, начало что-то нажимать. Сак kaut ko spaidīt. Вроде как попал. Вот. И потом барабанщик, он в то время пел, а он такой, типа, давай, может быть, я подыграю ритм, может быть, так, так. Он Бунзенекс деда, я, он ещё это вот песпеле, я. Да, и вот, в общем, моё первое служение в церкви. Первое с колпой, где колпаем с драудзе. И я уже служу. У нас я колпой. На тот момент не могу сказать, что уровень был очень хороший. Ну, тая брыди, я нevar teikt, ka līmenis bija ļoti labs. Хотя после служения люди подходили. Kaut gan pēc dievkalpojuma cilvēki pienāca klāt. Говорили, вот, так классно, сыграешь ты. Un viņi teica, lūk, ты ļoti skaisti spēlē. Я понимаю, что там ничего абсолютно не было. Там, не знаю, один аккорд. Un es sapratu, ka tur nekā nav, ka tur viens akords. Un... Никакого выигрывания, ничего. Nekā, Очень просто было. Ļoti vienkārši tas bija. Но в тот момент я знал, что меня Дух Святой вел. Un es zināju, ka tajā brīdī Svētais Gars man vadīja. Он управлял меня, что мне надо нажимать, как это нужно делать. Un viņš man vadīja, ko man spiest un kā spēlēt. И с того момента я поняла, что музыка это то, что для меня тоже очень много значит. Un tajā brīdī es sapratu, ka mūzika arī priekš manī daudz nozīmē. И я начала учиться опять. Un es sāku atkal mācīties. Сначала я училась в мае Дух Святой вел. Учил.
sākumā Svētais Gars man mācīja. Да, и через какое-то время, через год я уже начал учиться у учителя. Un pēc gada apmēram es sāku pie skolotāja mācīties. За которых я тоже очень благодарна. Par kuru es arī ļoti pateicīgais Dievam. Потому что на самом деле очень благословена ими. Jo es esmu ļoti svētīts ar viņiem. Вот. И да, на данный момент это есть то, что я делаю. Es nedzirdu. Tāpēc, ka jums skan turat, te nekā neskan. Ты говори. Давай. Так, лучше он не слышит там как-то. На, давай, говори. Да, на данный момент это то, что я делаю. Patiesi, tas ir tas, ko es daru. Вот, и я за это очень благодарна. Un par to es esmu ļoti pateicīga. За каждый дар и талант, что он мне раскрывает. Par katru talantu un dāvanu, ko viņš man atver manī. И бывали такие моменты, когда я смотрела назад. Bija tādi momenti, kad es skatījos atpakaļ. И я очень жалела о том времени, что я потеряла. Un es ļoti nožēloju to laiku, ko es biju pazaudējusi. Вот, но Бог сказал. Ну, bet Dievs teica, что никогда не надо жалеть о том, что было. Ka nekad nevajag nožēlot par to, kas ir bijis. Потому что он способен всё восстановить. Tāpēc, ka viņš visu ir spējīgs uzcelt. И мне нравится одна очень фраза. Un man patīk viena tāda frāze. Что когда дьявол тебе напоминает о твоём прошлом, ka tad, kad vēlns tev atgādina tavu pagātni, напомни ему о его будущем. Tad atgādini viņam par viņa nākotni. Это очень меня мотивирует. Un tas man ļoti motivēja. И такое небольшое слово, чем что у меня сегодня горит в сердце. Un tagad neliels tāds vārds, kas man ļoti deg sirdī. Это в Малахии в первой главе. Малахия, pirmā nodaļā. Я, ну, сейчас читать не буду, но думаю, что дальнейшем можете прочитать. Bet man esat palasīt. Там говорится о нашей жертве Богу. Tur runāts ir par mūsu upuri Dievam. И о том, как мы должны ее приносить. Un kā mums tas jāpienes. И Бог говорит о том, что он есть царь великий. Un Dievs saka, ka viņš ir varens ķēniņš. И что принесите мне достойную жертву. Un atnesiet man šķīstu upuri. И тут, конечно же, это относится и к десятине. Tas attiecas arī uz desmitām tiesām. Но я для себя это взяла еще и как прославитель. Bet es to pieņēmu priekš savas dzīves, kā arī kā slavētājs. Потому что для меня здесь Бог говорит, что я есть царь великий. Priekš manis Dievs šeit runā, kad viņš ir ķēniņš varens. Принеси мне достойную жертву. Un atnes man patīkamu labu upuri. Через твои дары. Чар тавам дāvanām. И твои таланты. Un taviem talantiem. И я это понимаю для себя так, что Un es priekš sevis to saprotu tā. Каждый дар, талант, что Бог дал мне. Katra dāvana, ko Dievs man devis. Что я должна это развить максимально, сколько это возможно. Ka man šī dāvana ir jāatver un jāatīst, cik vien labi es to varu. Потому что я не могу оставаться на одном уровне. Es nedrīkstu palikt vienā līmenī. И как, ну, для меня кажется, что вот прославление. Un man tā liekas, ka slavēšanā. Что всегда есть к чему стремиться еще. Ka visu laiku ir kur kaut kur tiekties. Придумать что-то новое. Izdomāt kaut ko jaunu, atrasties на новый уровень. Celties jaunā līmenī. Отрабатывать какие-то еще вещи. Atstrādāt vēl kaut kādas īpašas lietas. Придумать что-то новое. Izdomāt kaut ko jaunu. И я благодарна за то, что я имею на сегодняшний день. Es esmu pateicīga par to līmeni, kas man šodien ir. Но я хочу идти дальше. Bet es gribu iet tālāk. Потому что он царь. Tāpēc, ka viņš ir ķēniņš. И я должна принести ему достойную жертву и хвалу. Un es viņam, man viņam jāpienes ir tāds patīkams, cienīgs upuris un slava. И я как прославитель думаю, что Un es kā slavētāja domāju. Что я не могу говорить, ну вот там будет такая песня, там это будет песня, ну, нормально, сойдет. Es nevaru teikt tā, nu, šitā dziesma, tā dziesma, nu, tas tā, nu, gan jau pietiks ar to. И я все время думала, что, например, когда мы знаем, что вот нам нужно выступить перед президентом или какой-то важной личностью. Un es vienmēr domāju par to, ka, ja mums vajadzētu stāvēt, tad, nu, uzstāties kāda svarīga cilvēka priekšā, teiksim, prezidenta priekšā.
то мы тогда работаем на все 100, насколько мы можем. Tad mēs uz visiem 100% strādājam, cik tik labi var. Мы готовимся, все продумываем тщательно. Mēs ļoti uzmanīgi pārdomām visu un visu sagatavojam. А для Бога мы очень часто так, ну, это у нас отработано. Bet pie Dieva, kad mēs divām vienasam upur, mēs tā, nu, tas jau mums kaut ko mēs zinām, un tas jau, kas būs labi. Да, ну пусть будет так. Lai būtu tā. Ну, Бог, вот, ну, мы это имеем на сегодняшний день, ну, пусть так и будет. Nu, Dievs, mēs mums šodien tas ir, un tas, lai tā arī tad ir. Ir для меня это нет. Un es to nepieņem. Бог говорит, что он царь великий. Bet Dievs, jo Dievs saka, ka viņš ir ķēniņš varēs. И, значит, я выкладываюсь на все 100, на все, что я могу. Un man ir jāizliek sev uz visām 100%. Да, и иду вперед. Un tad es tad, nu, jāiet uz priekšu. Учусь новым вещам или что-то еще делаю. Tad man jāmācās kaut kādā jaunā lietām ir. Для того, чтобы поднимать свой уровень хвалы и славы. Lai es lēktu celti šo slavas līmeni. Потому что он достоин лучшей жертвы. Tāpēc, ka viņš ir cienīgs labāko. И он достоин лучшей хвалы. Un viņš ir cienīgs saņemt labāko slavu. Это то, что, ну, на сегодняшний день это в моем сердце горит. Tas ir tas galvenais, kas šodien deg manā sirdī. Jā, to labāko mācīties, ja? Jā. Paldies, Juļa. Jā. Slavu Dievam. Bet tas vēl, bet es gribētu, Juļa, nemūs prēm vēl. Es vienkārši gribu pateikt, ko Juļa dara tagad. Pastāsti, ko tu tagad dari? Nu, ko tu dari? Ko tu dari? Kā tu mācies? Kur tu mācies? Nu, tad viņi mācies par sportu un dēļ skolotai augstskolā, ja? Kādā augstskolā tu mācies? Lielpais universitāte viņi mācies. Ko tu vēl dari, lai tu attīstītu to savu to slavēšanu? Es mācos Rīgā klavies. Jā, tad es klavies mācās Rīgā viņa kaut ko jāvēl. Liepāja saksofoni. Liepāja saksofoni spēlē. Un Liepāja arī vēl klavies piemācās klāt. Un vēl viņa brauc svētdienās, tad viņa vēl svētdienā kalpo tur. Viņa vēl dejo arī. Tu dejo vēl arī, jā. Citus mācie dejot. Mācies dejot. Mācies spēlēt Rīgā, Liepājā. Un Ventspilī māca citus dejot. Un viņa sēž autobusā. Cik jūs tiekāpa autobusā svētdien? Divos. Tad viņai no rīta ir kalpošana, viņa kalpo savā draudzē. Divos viņa skrien pa kaklu, pa galvu ar lielo somu uz Ventspils autobusu. Tad pēc tāds garš autobus, viņš tik sešos tik atnāk šeit kaut kur, ja? Viņa tad tur ir pa ceļā visus izlūgus laikam. 4 stundas bez maz tur kratās, ja? Un tad viņi ir šeit sešos, viņu te sagaida, un tad mudīgi bērniem dejas, mudīgi pieaugušiem, un tagad viņi mums ir kaut kādu laicību vēl arī, nu, tur uz atpūšās Ventspilī, bet viņa te mūsu dievnamā ir. Tā kā dievnamā piederums jau kļuvusi, ne? Ko? Bet tev tas patīk, ne? Jā, viņa tas patīk. Tas ir savādāk, ja nevis, ka tev zem, bet ja tev tas patīk, ja? Jā, paldies tev. Tad es arī to gribu pateikt, ka mācās, ka reāli, tas nav tā, es kaut ko tur mācos, no kaut ko, viņi reāli cenšas attīstīt šīs lietas, ja? Un tas atkal ir, kāpēc mēs gribam, kur lai mūsu bērni iet, vai dējās, vai tur kaut ko tur mācīties, vai angaļu valodu, vai, nu, ko tik mēs tur neizdomājam, vecāk, ka mums viņus vajag attīstīt. Man ir viens jautājums, vienmēr tomēr vajag padomāt, ar kāds ir mērķis? Kāds ir mērķis tam, ka tu viņu attīsti? Un es gribētu, lai katrs vecāks, nu, parunā ar šo vārdu. Kam dēļ es to daru? Kam es viņu gatavoju? Jēzus māte, viņa gatavoja savu dēlu. Un tāpēc viņš 12 gados bija spējīgs runāt ar lielajiem vīriem par Dievu vārdu. Es nezinu, kur mēs tādu puiku, tad atrodu Lietuvā 12 gados, kas būtu spējīgs runāt par tādām lielām lietām. Ja? Nav nemaz tik vienkārši pat, ja viņš iet svētdienas skolās. Diemžēl mūsu svētdienas skolas ir diezgan švakas. Jāsaka godīgi, ja? Vienīgais, kā mēs varam panākt, mums pašiem diezgan daudz arī mājās ar, no viņiem jāredz mūs ir. Viņiem jādzird šis Dieva vārds, ir gan dievkalpojumi, gan kaut kādas sarunas mājās, ja, lai būtu arī par šo Dieva vārdu, par kaut kādu pieredzi. Viņi visu uztver, viņu visi dzird, viņi tā kā sūklis visu ievelk sevi. Ja? Un es novēlu to visiem, lai šis nākamais gads, es pasludinu jaunu žēlastības gadu. Aleksijs mums pasludina šo jaunu žēlastības gadu. Un es arī pasludinu, es saku tā, kunga, gars ir uz manis, un es pasludinu šo jauno žēlastības gadu, mācību gadu. Lai mūsu, visi mūsu dēli, visas mūsu meitas, lai viņas ir tā kunga mācīt, lai visi bērni ir tā kunga mācīt, arī dievu bērni. Es runāju arī šeit par mums pašiem, ja? Citām varbūt nav bērni. Par mums pašiem.
Un es ticu, ka Dievs noteikti arī tiem, kam nav bērnu, viņš, nu tādu savu bērnu, tev noteikti Dievs dos kādu sapkārt, kuri tev būs jāmāc. Tie ir tavi bērni, kurus tu māc. Tie būs tie. Vai viņi ir pieauguši, vai tur viņi ir jaunāki, vecie, tas tam nav nozīmes. Ja? Tā kā tās ir īpašas lietas. Tās ir īpašas lietas, ka mēs paši mācāmies un citus mācām. Un šie mācekļi tā arī nosaka, jo, kā es teicu, kad ir daudz aicināto un maz izredzēto, ir daudz skolotāju, maz tēvu. Tāpēc īsts skolotājs, viņš arī kā tēvs ir, ja? Un es zinu pēc sevis, kad es arī izaudzinājis meitu, ko es neesmu dzemdējusi. Un es varu pateikt, nav atšķirības. Starp tiem bērniem pēc šiem gadiem vairs tu nejūti atšķirību. Tu juridiski saproti, bet sirdī nav atšķirības. Ja? Tur tās ir interesants lietas, vai ne, Lielī Mārgļo, jo toreiz izaudzinājis nedzemdētu bērnu, ja? Un tās ir īpašas lietas, tāpēc es tagad tikai pēc gadiem es saprotu, kāpēc te tā ir teikts. Kad maz, daudz ir skolotāji, bet maz ir tēvu, tad tas īsts skolotājs, viņš ir arī kā tēvs. Ja, viņš ar piemēru un visā tur tev neatlaidīsies no tevis, ja, un rūpēsies vēl kaut kādā ziņā, ne tikai tur to mācību nu, pateic un visu tur kaut kā tur trīs tur rindiņas kaut kāds. Ja. Tagad tas ir īpaši šodien, īpaši jums visiem šodien tāda ziņa no tā kunga no debesīm, ka vispirmām kārtām jādzinās pēc debesu valstības, vispārējais tiks pielikts klāt, un šī debesu valstības mācība, viņa dod mieru un tev labi klāsies, un taviem mazbērniem, bērniem labi klāsies, visiem, kam tu mācīsi, to viņiem labi klāsies. Un tāpēc reizēm domāju, nu, ko tie kristieši uzbāžas ar savām mācībām, ar savām baznīcām, bet mēs jau neko ļaunu negribam, mēs gribam, lai cilvēkiem labi klājas. Jo mums pašiem ir atnākusi šī labā klāšanās, vai ne? Ko, kas ar mani? Kas ir saņēmis kaut ko no Dieva? Saņēmis esam tādas lietas, ka tu domā, tas viss avansā ir. Dziedināšanas ir saņēmts. Lūk, skolas ir pabeigts arī. Tā kā es saku, ka es nevaru nevaram citām pateikt paldies par to, ka es pabeidzu šīs te augstskolas jau kopā saviem lielajiem dēliem bezmaz. Ja? Ka tikai Dievam, ka viņš man deva, es kā atvēru bībalu, tā es sapratu, ka man jāmācās. Kā es atvēru bībalu, es sapratu, ka man jāmācās. Kā es dzirdu Aleksēju dievkalpojumu savu mācītāju. Ko tu iesāc, tu pabeidz. No ko es, man uzreiz galva. Iesāk augstskolu, nepabeidz. Jāpabeidz. Jāpabeidz. Iesāk kaut ko darīt? Jāpabeidz. Tā ir dievišķā daba. Un dievišķā daba ir mācīties un citus mācīt. Mācīties un citus mācīt. Un mēs to varam, jo mums ir palīgā skolotājs. Tas ir svētais gars, tas ir viņa vārds, tas ir īpaša lieta tā ir. Es vēl vienu vārdu beigās par šo pieredzi un par šiem te liecībām, kam mēs dalāmies. Jo dievvārdi ir teicis, ka ar liecības vārdu un Kristus asinī mēs uzvaram velnu. Un vēlns grib mūs apstādināt, vēlns grib, lai mēs neko nepabeidzam, vēlns grib, lai mēs nemācamies, vēlns grib, lai mēs baidamies visu laiku, jo viņš grib nolaupīt tavu nākotni, lai tu baidies un tu atstāji savu nākotnes to ceļu, to labo ceļu, vai ne? Bet tev ir pietiekoši daudz tādas dāvanas ielikt iekšā, talanti ielikt iekšā, un tad Dievs to palīdz atraisīt, tad tu visu vari. Te ir teikts vēl ir Salmu pamācība 13. Nodaļa. Un tur ir tāds ļoti labs, zini, ka Salamans bija ļoti gudrs cilvēks, ja? Nu tā visi domā vismaz. Ko? Tā ir? Tā viņš pazūda tagad. Šitas laikam. Nē. Nu, savu provēpjus, ir. Tā, 13. Nodaļa. Un kurš pants? Pirmais. Gudrs dēls, jeb gudrs bērns, var teikt, klausās tēva pamācību, bet, nu, te pavisam, mēdītājs neklausa bārienu. Bet citā tulkojumā ir nevis mēdītājs, bet smējais. Nu, tāds, kas ņirgājās tā pasiņa. Tas neklausās, jā? Ja? Tas neklausās. Tas neklausās šo te bārienu. Bet man vēl tāds, kur tad te būtu, man drusku tā. Sliņķis, nē.
šinī, nezinu, nevar atrast, tagad man ir pierakstīts. Kas neievēro pārmācību, piedzīvo nabadzību un kaunu, kas paļaujas uz sevi, kas ļaujas sevi pārmācīt, kļūst, nu, nonāk godā. Ļaujies sevi pārmācīt, pirmkārt Dieva vārdam. Un Dieva vārds tev vedīs drosmē, un tu izmainīsi kaut kādas lietas, tu sāksi sevi attīstīt kaut kādās jomās, tā tieši tā patās, kā Jūra saka, viņa atiecas atpakaļ pie Dieva, un viņa satikās, kā saka, viņa teica, sevi pret seju, face to face, kā Anglis saka, ja? Un viņa sajūta, kad uz viņas sirdi Dievs runā tajā istabā toreiz, ja šos atgriešanās vārdus lasē, ja? Un viņā kaut kas notika, un viņa grib atkal sevi attīstīt šīs dāvanas, šos talants, ko viņi kā bija mēģinājis norakt, ja? Un tas viss ir tas, ko Dievs dzīvībai ceļ uz augšu, un tas ir daudz lietas mūsu dzīvē. Katram, varbūt šeit sēdošam, ir kaut kāds tu padomās, ko tu esi atstājis savā dzīvē, kas ir pusceļā palicis, ja? Kas tev varbūt vēl ir kaut kas attīstāms, ja? Varbūt tu esi kaut kādas lietas attīstījis, tagad kaut kas cits. Man ir kaut kādi citi diplomi. Es teiksim tagad, jā, es arī domāju par to, ka es gribu kaut kādu tādu garīgu tādu vēl kaut kādu. Man ir Bībeles skolas diploms un tā, bet es gribētu vēl kaut kādu. Es tagad meklēju arī kaut kādu, kur varētu kaut ko vēl pabeigt, kaut ko tādu, nu, vēl par garīgām lietām es tā kā gribētu. Tajā jomā. Es domāju, ka man šīs te pasaulīgie diplomi un visas tās zināšanas, man tās ir pietiekošas, man tās, es pat viņas visu neizmantoju, kas man ir un ko es varētu. Tāpēc, nu, es jums arī novēlu visiem. Ne tikai teikt bērni, mācies! Paši arī, ja? Mēs esam Dievu radīti, lai mācītos un mācītu citus arī. Un mācītu citus. Tas ir labi, un tas ir pareizi, un arī citus mācīt. Ja? Tas ir ļoti pareizs stāvoklis, cilvēks visu dzīvi var mācīties un mācīt citus, apgūt pieredzi un nodot pieredzi. Apgūt pieredzi un nodot. Es pasniedzu šīs lietas par uzņēmējdarbības uzsākšanu, par to dažādām tādām lietām. Un, zināt, vislabāk man izdodas uzmotivēt cilvēks, kad es stāstu par reāliem piemēriem. Nu, kas tas ir? Liecības tās ir, ja? Ka es reāli stāstu, kā vienam tur bijuši, man ir daudz, nu, par šo dzīvi sakrājušies daudz dažādu piemēru, un tas ir tik priecīgi, ka tu pēc tam ieeji kaut kādā vietā, man pienāk klāt kuldīgā, šeit ir tāds, tur laba kafēnīca, visiem reklamēšu šo kafēnīcu. Vai kā nu bija? Charlotte. Tur ir labas ekskluzīvas kūciņas pārdod, un šī sieviete sēdēja manā seminārā, un vienkārši es stāstīju dažādus piemērus. Un viņa gribēja jau, viņai likās, ka viņai nekā nav, ka viņa nekā nevar vairāk, ka te Latvijā vispār nekas nav, ka jābrauc atpakaļ uz Angliju. Un ka es pats jau dažādus piemērus augšā, viņa beigās uztaisīja kafēnīcu, kuru, paldies Dievam, vēl tagad vēl turās. Zini, kā tu vienmēr skaties, vai ir tā kafēnīca vai nav. Es arī slavu Dievam, ka viņa vēl turās tā kafēnīca. Ja? Un šī sieviete vēl ir šeit un dod citiem vēl darbu. Ja? Un tās patiešām labas kūciņas un bulciņas, ko viņa tur cep. Ja? Bet tas atnāca ar piemēriem, ar tādām praktiskām lietām. Un tā arī visās dzīves lietas ļoti labi, bet ir prakse, iemāci vēl kādam citam. Netur to tikai sev. Ja? Un sevišķi tas nozīmē, ka es tev aicinu par debesu valstību un tiem piedzīvojumiem stāstīt. Jo šie tavi piedzīvojumi, tās ir Dieva liecības, tās pat nav tavas. Un tās atnesīs, tās kādu iemācīs. Un viņš būs tā kunga mācīts, un liels būs viņa miers, un viņam labi klāsies. Tāpēc, ka viņš būs iegājis tajā zonā, kur debes ar zemi sastopas. Un tur ir savādā, tur ir viss tas, kam mēs esam patiešām radīti. Velns visu laiku uz šīs zemes, jo viņš valda šo zemi. Kas grib tuvāk zināt par šīm lietām, jānāk uz semināriem, jāmācās. Ja? Velns pārvalda šo zemi. Un Dieva debesis nolaišās šeit uz zemes pie cilvēkiem tiem, kas tic viņam, kas atver debesis, kas prot to izdarīt, kas saprot, kas tas ir, kas neatstā viņa dievnams, viņa sapulcis, kāpēc, jo šīs ir viņa debesu valstības vēstniecības. Un te darbojas viņa likums. Tāpēc, ka tā ir. Nu, tā ir un viss. Un tāpēc dievnam ir vajadzīgi. Un tāpēc šīs sapulces vietas ir vajadzīgas. Viņš ļoti labprāt nāk šeit un kalpot cilvēki, kad viņš savācās kopā un slavē Dievu. Jo tagad mēs slavējam Dievu, viņš nāk uz to vietu. Viņš atnāk un kalpo mums. Un es esmu pateicīgs šodien Dievam, ka viņš ir kalpojis mums šeit. Katram kaut kādā veidā viņš pakalpo. Es ticu tam.
Vienam ar dziedināšanu, vienam iedeva drosmi, vienam atņēma mazdūšību, vienam kaut kādu, nezinu, varbūt mazvērtības kompleks, kaut kāds, kaut vai viens, kaut bišķi aizgāja šodien, ja? Ļoti labi. Viens varbūt pieņēma lēmumu, es mācīšos. Viens pieņēma lēmumu, es mācīšu. Un Dievs visu to grib, jo viņš gribēja šī pasauli kustās. Viņš negribēja, lai mēs visu laiku tikai gulētu, skatītos kaut kādu stūbu televīzoru, no kura nav, kas nav īpaši ko pamācīties, ja bieži vien. Nu, kādreiz jau ir arī. Neteikšu, kādreiz jau ir arī. Man ir bijis, kad es kaut ko no Dieva gribu saņemt, man visās malās Dievs runā. Tur runā Dievs un tur, ieslēdz televizoru Dievs un ieslēdz rādi tur arī par to tēmu, kaut ko tādu pasaka, ka es atkal par to runā, ja? Un tu nezini, kur dēties, tu jūti, ka tev jādara kaut kas, ja? Un tu beigās arī dari, un tā Dievs reizēm sāk runāt visās lietās, visur, kur tik tu esi. Dievs runā, viņš māca, un viņš gribam, mēs mācamies. Tāpēc, Jēzus Kristus vārdā, mēs šodien pateicamies Tev, Kungs, par šo vārdu, mēs Tev pateicamies, Kungs, par mūsu bērniem, visiem, kas ir apkārt, par Dievu bērniem, par lieliem, maziem, jauniem, veciem. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu mūs visus uzņem par saviem bērniem, Tu mūs uzskat par saviem bērniem, un Tu gribi, lai mēs mācamies, lai mēs savus talantus izkopjam, lai savus dāvanas izkopjam, lai atveram tās, lai papildinam, lai izkopjam. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, mēs Tev slavējam šodien, mēs lūdzam, Kungs, par šo nākamo mācību gadu. Mēs Tev, Kungs, liekam Tavā priekšā visus mūsu Ventspils bērnus, Jēzus vārdā. Mēs liekam savus dzimtas bērnus, savus ģimenēs bērni, kas mēs liekam, Kungs, Tavās rokās patreiz, Jēzus vārdā. Lai viņi vispirmām kārtām pazīst Tevi. Lai viņi vispirmām kārtām pazīst Tevi. Lai viņos nav mazdūšības, lai viņos nav bailīgi, lai viņi būtu drosmīgi, Kungs. Ieiet tajās vietās, kur viņiem dzīvē, kur viņiem patiešām ir jāiet un jāatīst kaut kādas lietas. Un dod mums, Kungs, dod šiem vecākiem gudrību, Kungs, dod šo pārdevisko gudrību, pareizās dāvanas atraisīt, pie pareizajiem skolotājiem pievēršos bērnus. Jēzus Kristus vārdā palīdzi mums Dievs, palīdzēt saviem bērniem iemācīties, palīdzēt, nevis noniecināt, palīdzi mums, Kungs, katru rītu saviem bērniem pateikt, tu esi labākais, tu visu varēsi, tāpēc, ka Dievs ir ar tevi. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, mēs Tev slavējam, Kungs, ka mums ir, ka Tu esi iemācījis mūs lūgt, un kad Tavas lūgšanas pašas darbojas savā spēkā, un mēs lūdzam Tev, Kungs, šodien par bērniem, lai viņi var iemācīties, Kungs, Tavus likumus, Tavus ceļus, Kungs, lai viņi ieprot sastapties ar Tevi, lai viņi tāpatās, kā Jūlija jau šajos 9 vai cikos gados sastopas pa īstam ar Dievu, lai viņi sāk attīstīt sevi, lai viņi Jēzus Kristus vārdā ir tādi, kas, ko nevar šī pasaule aprīt, ko nevar paņemt ne alkohols, ne narkotikas, ne izvirtība. Jēzus vārdā, Kungs, ieved mūsu bērnu šais pareizajos ceļos, ieved, Kungs, šajos ceļos, kur Tu runā, kur Tu vari palīdzēt, kur Tu pats nāc un palīdz. Kungs, mēs Tev pateicamies, ka mums ir iespēja šodien nākt Tavā priekšā, un Tavas debesis atverās no mūsu lūkšanām, no tā, ka mēs šeit esam kopā, ka mēs Tev slavējam un pielūdzam, mēs Tev pateicamies, Tēvs. Jēzus vārdā mēs lūdzam par visiem bērniem. Mēs Tev pateicamies, Kungs, par svētdienas skolām. Jēzus vārdā mēs Tev pateicamies par svētdienas skolotājiem. Mēs svētam šo skolotājs, lai atnāk gudrība, lai atnāk tāda greizsirdība, lai atnāk prieks par to, ko viņa dara un māca. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu caur mācībām, Tu maini šo pasauli, Tu maini cilvēku likteņus. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, mēs Tev slavējam, Kungs, un mēs patiešām gribam, lai mūsu bērniem ir liels miers, lai mūsu bērniem labi viņiem klātos. Mēs gribam to, Kungs, un mēs arī paši gribam, lai mēs kā bērni, Kungs, saņemtu Tavu mācību, un lai mēs iet šos pareizos ceļus, lai mēs savā dzīvē, Kungs, piepildītu, Kungs, šo darbu, ko Tu mums esi sagatavojis, šos labos darbus, Kungs, ka mēs viņus atrast, ka mūsu dāvanas šos darbus piepildītu un izdarītu, Kungs, jo būtu liels prieks gan debesīs, gan uz zemes. Mēs Tev pateicamies, mēs Tev pielūdzam šodien Jēzus vārdā, mēs svētam savus nāmus, mēs svētam, Kungs, katrs savu nāmus. Jēzus vārdā, Kungs, lai Tava labklājība ir mūsu namos, Kungs, lai Tavs vārds ir augsti pacelts tur. Kungs, māci mums mūsu namos, Kungs, celt Tavu vārdu, māci mums mūsu namos, Kungs, tādu vietu izveidot, kur Tavs gars labprāt atnāk, kur Tavs gars atnāk, un lai mūsu namos ir miers, ir saticība, ir mīlestība, Kungs, piedošana lai ir, lai mūsu ģimenes nešķirās. Jēzus vārdā mēs Tev šodien lūdzam, Kungs, lai vīrs saprot sievu un sieva saprot vīru, lai viņi abi kopā var audzināt
dāvāt bērnus, kas, un lai šie bērni izaug mīloši, un lai viņi jūt, ka viņus mīl, lai viņi zina, ka viņi ir labākie, ka viņi ir paši labākie, un ka viņiem dzīve, viņiem nav jāsacenšas ar citiem, bet viņiem ir jābūt labākajiem savā jomā, tajā aicinājumā, kur, kam Dievs viņus ir radījis. Mēs Tev pateicamies Tās par šo gudrību, ko Tu esi devis savai tautai, par šiem noslēpumiem, ko Tu atklāji, mēs Tev pateicamies. Jēzu, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev slavējam šodien Jēzus vārdā. Halleluja. Amen. Un es tagad lūgtu izdarīt vienu lietu. Jūlija, tagad sāk par to runāt, pienesīsim tam kungām to labāko upuri. Un šodien pienesīsim šo upuri par to, patiešām, lai mēs kļūtu par skolniekiem dažādās dzīves jomās un kļūtu arī par skolotājiem. Un lai mūsu bērni būtu gudri šais mācībās, paklausīgi, lai viņiem būtu labi skolotāji. Jo upuris atver debesis. Upuris ir atslēga priekš debesīm. Mēs ar šo upuri attaisīsim atslēgas.